tas tur skatos, un es varu saprast tos auksa vērtsotieši, kas tur ir jādara un kā. Mm. Kā jūs sauc? Sintija. Sintija, jā. Jūs ir kaut kāda izpratne par ekonomiku? Vai jūs esat... Nu, plus mīnus ir. Nu, jums ir kaut kāda izglītība, kaut kādā mērā tur arī? Nē, nē, uz tādu nē, tas ir tikai kā virspusē. Aha, nē, bet tur arī nevajag nekādu lielo izglītību. Tā esmu īstenībā tieši cilvēki, kuri nav pārzubrījušies visādus citus koncepcijas, vien var uztvert to tā normāli, ja? Jo oksa ir A4 lapa. Jā. Daļa no A4 lapas šobrīd viņu varētu visādos mm-hmm. veidos taisīt, jā, bet šobrīd viņu visvieglāk var vienkārši izprintēt no labie.lv. Jā. Jūs bijāt labie.lv mājaslapā? Jā, es iegāju iekšā. Jūs atradāt to lapu? Tur tāda sievieta virsū, jā, tā kā. Tur ir tā, kā viņas sauc, tās stikla freskas. Kā viņas sauc latviski. Tas īstenībā ir Latvijā, Rīgā, kaut kur ir šitā stikla freska, ja? Jā, jā. Un vai ģildē, vai kaut kur tādā telpā, tur vienkārši tā bildes viņa atrada internetā. Nu, jā, un viņa simbolizē tieši to, ka viņa simbolizē kā to manis radītos divus instrumentus, tas ir oksa. Vienā rokā, jūs redzat, viņai ir tie... Svari, jā. Svari, tas ir tiesas, ko mēs atjaunojam pamatiedzīvotāju tiesas. Un otrā, un īstenībā arī tirdzniecība, tas ir abi divi, jā. Jo ļoti svarīgi, ka mēs pārvaldam paši arī tirdzniecību un visus savus resursus. Bet otrā rokā viņai ir īstenībā, ja jūs redzat, tie telīs tik, ja jūs ieguglēsiet angļu valodu, jūs mākat drusciņu? Jā. Ja jūs ieguglēsiet telī, T-A-L-L, krievu U, Y, jā. Jā? Telī un stik, S-T-I-C-K, tad jūs atradīsiet tos koka irbulīšus. Telī stik. Jūs esat man redzējis mans video par mūsu koka tām oksām? Nē, to gan neestredzējis. Neestredzējis, jā, bet ir video par biriņiem. Viņus sauc no sākuma biriņi Baltic Indigenous Runes. Tagad viņus sauc par viriņiem World Indigenous Runes. Jo visā pasaulē mēs ieviešam šos. Un viņu pats pamats ir jau tajā naudā, kāda bija pirms Rothschildi sagrāba jā. Anglijā banku sistēmu. Un tādi koka telīs tika lietoti vēl Šveicē, vēl pat 19. Gadsimta sākumā. Mēs runājam par 1900 kaut kādiem gadiem, kur varēja vēl joprojām veikt zemes darījumus un pērkot zemes īpašumus ar šitādiem telīs tikiem. Nu jā, bet oksiņa visvieglākā formā, tomēr uztaisīt to telīs tiku ir pagrūti, bet visvieglākā formā, tāpēc es izveidoju šo oksa papīru. Ko jūs varat izdrukāt. Un viņa, šitai oksai latviešu valodā nav uztaisīta otra puse. Viņš tur ir nekur nav laidīgs. Lidraudzē, Mārtiņa, man tagad nav laika. Un Sintīna no Latvijas zvana un interesējās par oksām. Un viņai vajadzīga vēl otra puse. Diemžēl es neesmu paspējis viņu latviski pārtulkot. Jā. Ja jūs varētu palīdzēt, to būtu vienkārši ideāli. Var sakot, bet pilns oksas abas lapas puses jūs atradīsiet mājaslapā loveorder. Varat pierakstīt? Tak, mirklīti. Kāds varēs? Loveorder. Order, jā. Punkts. Vislabāk pierakstiet WordPress. Zinat WordPress, jā. Kā raksta, jā? .com. Viņai vajag vērties vaļā arī kā loveorder.info. Jā, ir atvērusta. Bet loveorder.info tur kaut kādas mahinācijas notiek pret mani, un viņu citreiz nevarās vaļā nepāriet uz loveorder.wordpress.com. Bet, nu,
Tā, un tur jūs paskatieties lapā oksa, tur ir oksa rakstīts, ja? Jā. Tur jūs uzklišiniet uz oksa, un tur jūs atradīsiet visādus oksas veidus. Gan pensijām, gan stipendijām, gan investīcijām, gan profesionālā oksa tur ir. Gan tā parastā oksa, kas ir domāta vienkārši kā bezieguldījuma darba oksa. Jums pienākās tā nauda bez kāda darba. Kā pamat alga par to, ka jūs esat pavalstniece? Vai ka jūs esat vispār dzīves cilvēks kādā teritorijā, un jūs esat piereģistrējies pie pamatiedzīvotājiem biedrībā, un jūs līdz ar to sadarbojaties ar viņiem, ja? Tas pienākas vispār ikvienam dzīvam cilvēkam. Un šobrīd... Kā reģistrācija viņa tur to? Kā lūdzu? Viņa to reģistrāciju, kā lai viņa dabūtu? To reģistrāciju, tātad, lai jūs varētu šo līdzekli izmantot, jums ir vajadzīgs pieriģistrēties kā Latviešu biedrības... Kurā vietā jūs dzīvojat? Rīgā. Rīgā, ja? Jā. Rīgā ir cilvēki, pie kuriem jūs varat viņu reģistrēt katru mēnesi. Tur jau ir, kā sacīt, jāsaka, Latviešu biedrības grāmatveži. Un es jums iedotu tad līdz ar to telefonus viņiem. Vai arī jūs, vai arī, bet nu godīgi sakot, viņi arī nevisai labi to darbību veic, ja jūs vēlaties būt pa grāmatvedi, būtu izcili. Jo tas ir vajadzīgs izvērst šito, ja? Jo šitas, kad viņš aizies kā domino, tad mēs atgūsim savu varu, ja? Un tātad katru mēnesi vienkārši tas aizņem kādu pusstundiņu aizpildīt šo oksiņu, runājot par bezieguldījumu oksu, kas ir pieaugušiem 1000 viri, World Indigenous Runes, kas nozīmē pasaules pamatiedzīvotāju rūnas, ja? Jā. Un viena rūna konvertējas pret 1 eiro. Un tātad jūs aizpildat. Tagad, kad mums ir slēptās okupācijas laiks, ir īstenībā Latvija okupēta, jo mums nav savu banku, mums nav savu aizsargu. No jā, viss ir. Un zeme viss ir ārzem banku nozakta. Tātad šajā laikā var dubultot šo summu arī. Jūs varat tātad uz tās oksiņas apvilkt riņķīti 1, ja jūs uzklikšķināsiet, ja, tur ir 1, bet jūs arī divnieciņu varēsiet aizpildīt un dubultot šo summu. Jūs varēsiet pa 2000 viriņus emitēt. Un jūs esat Latvijas pamatiedzīvotāji? Jābūt droši vien. Es jā. Tā īsti nezinu. Jums kāds no vecākiem? Ir? Vecākiem visi latviešu Latgale un tā. Neesat ne no iebraucējiem, ja? Tad jūs varat arī pati emitēt šo vērtspapīru. Un šis vērtspapīrs ir pamats tiesiskai un likumīgai naudai Latvijā. Jo naudas pamats, cilvēku civilizācijas naudas pamats ir cilvēks. Nekas cits nevar būt cilvēku civilizācijas naudas pamats. Tieši ieviešot par naudas pamatu zeltu un sudrabu sākās kari. To nedrīkst darīt. Un tad cilvēks paliek nevērtīgs un viņi var nogalināt. Bet šī gadījumā cilvēks ir naudas pamats un pats arī ir tiesīgs savu kvotu katru mēnesi kā pamatiedzīvotājs piereģistrēt. Jums tāpat būs tiesības arī piereģistrēt citu cilvēku oksas. Būs cilvēki, kuriem tas būs pa sarežģītu, būs cilvēki, kuri ir bērni, būs cilvēki, kuri ir iebraucēji, bet vēlas ar Latviešu biedrības pamatiedzīvotājiem būt līgumā un mūsu aizsardzībā, un tad jūs viņiem varat tādu līgumu sastādīt un šīs okstas viņiem izsniegt arī
Un, bet viņiem toties nav tiesību radīt oksas, jo mēs šeit esam saimnieki. Un, tā, un, tā, un ar to mēs atgūstam arī pārvaldi pār savu teritoriju senču. Un tā tad ir vēl viena lapa tur patās Law Order oksas apakšlapā, kura man tur ir tikai zviedriski joprojām, viņu vajag latviski pārtulkot. Tā ir tāda lapa, kur katru mēnesi tad vajag katram... Kas vēlās būt oksas sistēmā, viņu vajag pielikt klāt, jo tās oksas pa priekšu ir jāaizpilda. Jā. Un jāpiegrāma to kladē, biedrības oksas bankas kladē. Un vēl ir jāaizpilda viens papīrs, kas tur atrodas. Es tagad neesmu lapā, es tūlītās pastīšos, kā viņš tur saucās. Es arī to ielabošos. Un katram, kad jūs iesiet uz pašvaldību pēc tam, jā, lai viņi konvertētu šos vērtspapīrus jums uz naudu, kuru viņi jums bez jūsu, bez līguma ar jums viņi uzspiež lietot eiro. Jums nav līguma, kurā jūs devus atļauju viņiem lietot eiro. Viņi jums jā uzspiež eiro, kuru pārvalda ārzemju mafija, līdz ar to mēs atrodamies vergu nometnē un nāves nometnē, kuru pārvalda šie eiro izdevēji un radītāji, kuri vēl piedevām visi ir ārzemju bankās, un viņi lieto šo sistēmu kā parādu sistēmu, kas ir paverdzināšanas ļoti skaidri zināms veids, ja? Un tāpat tās kā nodokļu sistēmu. Un par to jūs arī nekad neesat devusi savu piekrišanu, jums nav līguma, ka viņi drīkstēs iekasēt jums nodokļus. Tās visas ir karas struktūras, viņas ir okupācijas struktūras, kuras caur šo mehānismu, kas saucās vēlēšanas, kas arī ir mahināciju un blēdība, ja, veids kara noziegumu blēdību, un vēl piedevām tās struktūras, ko viņi sauc pa valsti, nemaz nav valsts viņiem, un piedevām vēl tas, kad, kā definē valsti. Ja definē valsti kā teritoriju, tad pilsoņus vienmēr var likvidēt. Bet valsti, tāpēc jūs neatradīsiet nekur likuma.lv nevienu valsts definīciju. Un tas atkal ir noziegums. Ja tur ir noziegums uz noziegumu, tā ir necilvēcīga mahinācija ar cilvēkiem. Bet es tagad atkal... Jā, nu tas ir jāsaprot, ka mēs atrodamies okupācijas stāvoklī, bet mēs no šitā varam līst ārā ar vārdiem, ja, un ar šo oksu. Mums ir precīzi jālieto vārdi un jāorganizējas caur latviešu biedrību. Jo īstenībā tad, kad jūs, ja mēs izveidojam tiešām latviešu biedrībā savus likumus un savu naudas sistēmu, tad mums nav nemaz jāzina nekas cits. Tās ir pamatiedzīvotāja tiesības darboties savā senču vidē un savā senču kultūras mantojumā. Mums nav jāzina nemaz viņu Eiropas likumi nekādi, mums nav jāzina pat valsts likumi nekādi, jo mums ir tiesības darboties pat savā latviešu biedrības likumdošanā. Bet mēs izmantojam valsti arī, bet tā ir sekundāra, ja? Mēs mēģinam atgūt valsti, nozakto valsti, bet tā ir sekundāra struktūra. Lielākā vara ir latviešu biedrībā mūsu nolemtajiem tikumiem un mūsu vienošanās. Tā, tad svarīgi ir arī pierakstīt, kā definē vārdu valsts. Jo tas ir vismelnās maģijas vārds. Valsts šobrīd ir vismelnākais melnās maģijas vārds, ar kuru viss tiek nozakts. Ja? Jo tā valsts, lai mēs atgūtu savu varu,
mums ir izdevīgi un labi atgūt valsti. Jo viņiem ir tās struktūras, ko viņi sauc pa valsts struktūrām, melojot, ka tās ir tautas varā. Ja? Un tad mēs varam pieprasīt atgūt viņas tautas varā tīri tiesiski un pēc tam izmantot šo sistēmu, lai sakārtot savu zemīti ļoti labi. Bet tad arī ir, man tas komposti tagad ļoti lēni reaģē. Bet es vakar taisni iesūtīju Latvijas Republikas prokuratūrai dokumentu, kurā bija uzrakstītā valsts definīcija. Es vienkārši gribu jums pat tieši precīzi tā pateikt viņu, kā tur bija rakstīts. Lai gan es viņu tur pat vienkārši no galvas uzrakstīju, bet nu, lai mums ir tāda precīza viena definīcija, kuru izplatīt, tūlīt tas dokuments atvērsies. Un, nu jā, un tad jūs aizpildat tās oksiņas. Jūs izdrukājat to A4 lapu ar tām četrām oksām vienā pusē. Pēc tam jums pārtulkosim to otru pusi. Ja jūs negribat pārtulkot vai nav jums spēka vai laika, uzrakstiet viņu kaut vai ar to pašu no angļu love order ar to otru pusīti. Jā. Tur jūs redzēsiet, ka tur vienkārši rakstīts, kad vārdsako tā oksa ir jāiesniedz. Otrā pusē viņai ir jāparakstās diviem cilvēkiem pašvaldībā. Viens ir sociālās aprūpes priekšnieks. Un otrs ir ekonomikas priekšnieks pašvaldībā. Ak, šitā. Jā. Kur man viņa dabūt. Kā elementāri jūs ieejiet savā pašvaldības mājaslapā un paskatieties, kurš ir priekšnieks. Un tad mēģiniet tā, lai viņi nebūtu politiķi. Mm-hmm. Meklējiet administratīvos pārvaldes priekšniekus, kuri nav politiķi. Tāpēc, ka politiķus mēs visus esam ar vienu lēmumu atcēluši. Viņiem nav varas, ja? Jo viņi visi ir šobrīd blēdīgi iecelti darbā caur tām vēlēšanām, kur apstiprina tikai masonu algotņus, ja? Bet tad es tagad atradu beidzot to dokumentu, un tā tad valsts definīcija pierakstiet. Nu, sauciet. Pavalstnieku kopa. Kopa, kurai pieder vara. Vara. Atbildīgi pārvaldīt. Atbildīgi pārvaldīt. Tās senču teritoriju. Jā. Jā. Tas ir tāds īsais variants, var viņu, protams, pagarināt, bet tāds īsais variants izsaka to būtību, ka tā nav zeme, kas ir valsts, un tas nav karoks, kas ir valsts, kā viņi te mēģina mums iestāstīt, bet tie ir cilvēki, kuri ir šo valsti lēmuši lietot. Un tā ir viņu tā savienība, tā viņu biedrība, un tāpēc tās latviešu biedrības ir valsts pamats. Un tajās latviešu biedrībās tad mēs arī reģistrējam to grāmatvedību oksas. Aha. Tā, tad pirmais punkts, ar ko man sāk, ir izprintēt tās lapas, aizpildīt. Nu, es nezinu, jums ir iekšā pārtulkot to otru pusīti. Tur tas teksts nav sarežģīts. Jā. Atradāt to otru pusīti oksiņai? Jā, ir tas reģistra numurs, jā? Jā, tur ir reģistra numurs, tas pats reģistra numurs no kladītes, kuru jūs pieregistrējat Latviešu biedrībā, jā, visas oksiņas.
Un tur tad jāatrod katram savas pašvaldības sociālo priekšnieku un ekonomikas priekšnieku, tur ieraksta viņus. Un pēc tam tur zemāk, kā jūs redzat... Bet viņi pārstarā parakst vai tā? Nē, neviens pagaidām neko nedara, jo šitam jau ir jākļūst par kustību, ja? Uh-huh. Šito kustību mums ir jāuzbūvē. Es esmu šeit tagad Zviedrijā tikusi tik tālu, kad es iesniedzu šīs oksas viņiem par savu Jā. Dzimtu. Tad viņiem sanāca tur diezgan daudz skatīties, ja? Un milzīgas summas man tur sanāca, jo vēl piedevāmas profesionālās oksas sūtīju, un studentu oksas, un rehabilitācijas oksas savām meitām, ja? Un notam, un nu, tur sanāca ģimenei katru mēnesi milzīgas summas, ko viņi man parāda, vēl piedevām tas, ka es taču esmu konceptuāla Pasaules bankas vadītāja šobrīd oksu, ja? Un arī man ir arī profesionālā oksa diezgan liela alga pienākās. Un to tad mēs paši to visu savā biedrībā, savus algas visu nosakam, saprotiet paši, ja? Un tam mēs viņiem sniedzam un mēs sakam, kas un kā. Viņi jau var neizsniegt pilnu summu arī, ja? Jā, viņi tā arī dar, jā. Ne, viņi pagaidām neko nedara ar oksām, ja? Bet viņi var konvertēt mazāku summu teorētiski, nekā to, ko biedrība pieprasīja, ja? Bet mums ir jāpanāk, lai viņi sāk atzīt šo vērtspapīru par naudas pamatu un lai viņi sāk viņu konvertēt. Viņiem tur ir visādi varianti. Viņi var viņu, kā jūs redzat otrā pusē, viņi var ierakstīt mazāku summu tur. Bet pagaidām, kad es rakstīju iekšā, es viņiem rakstīju pilnu summu, arī otrā pusē es aizpildīju viņu. Ja? Jo viņi vispār nesaprot, kas tas ir no sākuma. Ja? Jā. Bet teorētiski viņi varētu jums atzvanīt un pateikt, jūs par daudz, mēs tik daudz jums nekonvertēsim, mēs konvertēsim jums mazāku summu, atsūtiet mums vēl vienu oksu aizpildītu, lai mēs varam ierakstīt paši, cik mēs jums tur aizpildīsim. Uh-huh. Bet priekš tā mums ir tas papīrs, man beidzot atvērās tā mājaslapa, ja? Es jums pateikšu, kas ir tas papīrs, kurā viņi var ierakstīt arī mazāku summu, ko viņi konvertēs pašvaldībā. Jā. Tūlīt tās man viņš te varās vaļā. Un to visu vajag tā ļoti mierīgi un lietpratīgi darīt, zinot savas tiesības un mierīgi paskaidrojot viņiem, ka ārzemju bankas šeit nav valsts varas pārstāvis un eiro lietošana ir ieviesta visa pretvalstiski un prettiesiski, un nav nekāda līguma viņiem uz eiro. Un man nav nekāds līgums, kas es ļāvus viņiem lietot eiro un ieviest eiro. Un viņiem nav tāds lēmums no latviešu biedrībām, viņiem nav tāds lēmums ne no vienām pilsoņu organizācijām, un tās mafijas partijas, ko viņi vienkārši Soros tur apmaksā visus, ja, nu tās ir... pretvalstiskas organizācijas. Viņas neatrodas arī satversmē, jā. Skaidrs. Jā. Tad es pagaidiet, es jums tikai pateikšu tagad to dokumentu, kuru mums vajag vēl, būtu vēlams pārtulkot. Var sākt vienkārši oksas iesniegt, jā. Bet re, kur ir tas dokuments tur, tajā oksas lapā, jūs varat apstīties viņu? Virs how to use indigenous oksa. Ir rakstīts translate this Swedish form. Virs tām mazajām oksiņām ir viens tekstiņš, how to use indigenous oksa. Un tur virs tās uzreiz ir translate this Swedish form. Uh-huh. Redzat? Jā. Un uzklikšķiniet uz viņa. Tas ex oksa vir convert, ja? Uzklikšķiniet, tad jums atvērsies tā forma. Jā. Atvērās jums? Jā. Un šitā ir tā forma, kuru arī te mums vajadzētu pārtulkot latviski. Šitas gan ir no zviedru valodas jātulko. Mm. Bet nu to arī var automātiskais tulkotājs visu pārtulkot elementāri.
Un viņu vajadzētu īstenībā latviski, nu, arī to tekstu bišķi pamainīt, tur, lai vienkārši varētu tajā, tajā teksta vietā aprakstīt, nu, kā to uksu lietoja, kā, kā cilvēkam saprast, kā ko aizpildīt un uz šī papīra. Jā, un paskaidrot pašvaldībai uz šī papīra arī, ko viņiem jādara, jā, vienkārši latviski. Un jo jūs redzat, tas šeit otrajā pusē, jūs redzat, ka tur ir vieta, kur var aizpildīt citu summu. Šeit ir, vārds sakot, šeit ir jāuzraksta savus pamatiedzīvotāju dzimtas oksas izdevējumu, lai ir pierādījums, ka tu esi pamatiedzīvotājs, ka tu ir tiesības radīt to oksu, jā. Un, un tur otrajā lapas pusē, labajā pusē, tur ir tā vieta, kur pašvaldība var samazināt to summu. Un apakšā paraksta grāmatvedis Latviešu biedrības oksas izdevējs, bet pašā apakšā paraksta pašvaldība, visu sazieģelē, ko un kā, un Un šitas lielais papīrs ir no Indigenous World Order Bank of Gotland, Vispasaules Godzemes banka, pamatiedzīvotāji, ja? Skaidrs. Labi, kad mēs skatīsimies, te ko var... Es varu palūkt jūs... Es palūkšu jūs e-pastiņu. Jā, likvī no viča 20 at inbox.lv. Jā. Čā ar 4 rakstās. Aha. Līdzinuvi 4. 4, jā. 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 Nu, fantastiski. Fantastiski, Sintīna. Liels paldies jums par zvanu. Un jau par to. jo man neviens tā, tik izsmeļoši arī nebija nekad zvanīs prasīs. Un tas ir tas, kas tagad jādara. Un ka šitas saizies. Jums vienkārši tagad ir vajadzīgs... līgums ar Latviešu biedrību. Ka jūs, iestāties Latviešu biedrībā, jūs varat atsūtīt man arī man personīgi. Tad droši vien viss ātrāk tas ies, ja jūs atsūtīsiet man uz info@labie.lv. Jā. info@labie.lv. Jūs atsūtat man vienkārši pieteikumu. Viņš atrodas labie.lv. Labie.lv jūs atradīsiet pēdējā apakšlapā. Tur ir tāda forma, kā pieteikties Latviešu biedrībai, kur aizpildat, ieskanējat. Jums ir iespēja ieskanēt vai nofačēt to? Jūs jā. Ar... Jā? Un atsūtiet man, un tad es jums... Tad jūs jau būsiet pēc tam Latviešu biedrībā. Un tad mēs strādājam. Labi, skaidrs. Paldies jums liels. Paldies jums, Sintī, pa zvanu un laimīgi. Jā. Visi labiņu. Jā, paldies. Atā. Atā.